Jā, bet tikmēr, lai gan šobrīd Latvijas finansiālā situācija nav slikta, nākotnes perspektīvā ir riski, ka ar to, kā dzīvojam, ražojam lietas un pakalpojumus un arī tērējam valsts naudu, valsts izaugsmes nebūs. Un ne tikai nesasniegsim bagātākās Eiropas valstis, bet arī turpināsim atpalikt no kaimiņiem. Tā var īsi kopsavilkt šodien valdības sēdē diskusijas par Latvijas stabilitātes programmu. Ko darīt? Premjers norāda uz četrām galvenajām darbības jomām. Darba spēks, investīcijas, enerģētika un ceturtais – sociālās izmaksas. Tur labu ziņu nav un pēc premjera teiktā visticamāk nāksies nākotnē lemt par vēl turpmāku pensionāšanās vecuma paaugstināšanu. Ja mums ir 65 gadi, kad iet pensijā, nu mūsu izdienas pensiju vecums ir pavisam cits, un neviena valsts nevar atļauties 40 vai pat 50 gadus maksāt cilvēkiem, lai nestrādātu. Nu, neviena valsts nevar atļauties, un es domāju, ka mums būs jāturpina arī vispārējā pensionējošā vecuma pieaugums. Tas ir arī, nu, mums ir zināma trepīte agrāk iebalsot, es domāju, ka neizbēgam mūsu valstī būs jāturpina iet soli pa solim uz augšu. Ja, ja mēs to nedaram, tad mūsu bērni nekādīgi nespēs mūsu kā paudzes uzturēt tad, kad šobrīd strādājošā paudze aizies pensijā, ja neatrisina arī demogrāfiju, kā saka, jaunu darba spēku.